gripa. 9. jūnijas. Var peldēt. Maz bērni peldās. Tad tikko metrīgi bijusi peldēja. Es ībrīd jūrā tagad pirmo reizi. Sunka sveim man. Viņš tagad puļpā. Ļoti skaisti iztās, ļoti skaisti. Viņi taču pasakā. Vienīgi Latvijas salu. Tas nevis laika. Ai, tas ir absolūti. Kāds 10 minūšu video jāuzstājas. Kādās nebūs interesanti. Vajag sunīt. Šeit bija ūdeni.
Es tā skatos, ka es saulrietu sagaidīšu. Māku viņi kādi nav. Jūda diezgan klusa. Nu, ir jau, kad vispār viļņi nav. Ir bijuši tāds reizes. Bet viļņi tagad ir maz. Ļoti maz. Es jau domāju, ka būs ļoti augsta jūras. Jo es no rīta gāju pār tramvaja tiltam. No kanāla ļoti augsta gaisa plūst. Un tikai kādu silto jaku jānāk pie jūras. Nē, tīri nekādu vainu. Es eju visam propellerā, pēc tam es eju mājās. Tur ir. Super. Man jau liekas, ka ūdens ir silts. Labu laiku pastaigājās esmu. Jūs sūta, vajag daudz bija skalos, un tie apšķinās nupinē. Tas ir lēzens, tas krasts. Putnes pols. Es būšu tie ūdēt. Tu? Jāzinu, bišķi zaukšu. Aizlaps.
dinleyerek yoğur ufadır rahat kalk. Io pensavo così, lo cado, 100 gradi siltāks nekā tepusē. Ah, nāk, es jūtu paukstus, es sasils. Tāds mazs ilogs un es sils. Sirealistisks skats uz bezvējainas ūdens klajumus. Aizies. Veikti zivi, pirmīs uzkāp, bute tā ir, plekste, bute, āte. Nu, mums te viņas tādas, ir tādas saknā pat, bet es zinu, pēc, tur vēl viena ir. Jā, ir peikti zivis dažreiz parādās, kāpēc ir putni te, nezinu, kāpēc viņi bija apārst. Jā, tie ir pieki dzīves. Tas, bet tā ir tā kā lases iztās. Tas ir lases. Jā. Mazīši lasītas. Te ir tāds liels pudiņš. Tieši ir liels dīķis. Sastāvēs ūdens, nemetīšu. Šurā būtu ļoti silts. Zitāt tāds metīrs. Nu, jūras sūdiņi, kur sadalās. Tā tanku braukuši vai ko, mašīna smago. Bet izbrauktāts. Vairs no kārta. Ūdens ir šausmīgs silts. Tad būs vasarā ūdens, kad tā šeit kļenčka. Ļenčka. Viņi kā bezvējuši. Nu, labi, bija maz vēja pustiņi, maz.
ar metriem, jā. Skrīd ārā no jūras. Tā vieta nekad nav patiks, viņi ļoti vienmēr ar jūras sūdi ir pilni. Jē, tur burbuļo. Jūras sūds atglas, gāzi izglas. Ja man būtu šiltāk, viņi tur būtu tā, būtu mužīgā uguns. Tur es teiktu gadu. Veksts arī beigts. Pēc tā, kādreiz nebija tik daudz beigts zivs. Nē, viņš ir tas ūdens, pa kuriem tie skrien, ļoti silts. Ļoti silts. Meitene izbauda silta ūdens. Nē, ūdens ir tīrs īstenībā. Ja viņi tur ir kāds zāļu nugulsts. Dūnis ir tāds. Silts ūdens, jūs zināt, cik tas silts ūdens. Man kāds man dzīvoklī ir vēsāk nekā šeit, šis ūdens. Viņš ir toši kaut kā 22 grādi. Ļoti silts ūdens. Tur ir jau kādi 6 grādi. Atšķirība ļoti milzīga. Jā, pasīšu atpakaļ. Es esmu malnīgi. Pasīšu, aiziešu apsēstu šo stokā. Zāles, bet... Ā, kas soli. Es aiziešu soli, jā. Sūšu to. Iemšu to. Super. Šitā pļēnišku baigi siltā ir. Būt viņi sāk dzirdēt. No, 20 minūtes jau ir, ok. Es domāju, pēc... Varētu nofilmēt līdz visu saulrietu, varētu nofilmēt, būtu vispār ideāli. Bezdelīgi lido. Ļoti zem, pie pašas zemes. Un tieši te patās priekšķi, tā nolidoja. Redzi, tur.
bezlīgi, nu, nu, varbūt redzēt. Nē, domāju, ka nevar redzēt. Ļoti, ļoti. Tas lietas būs. Tā, kur ir, nē, bezlīgas augšā, kur bezlīgas ir, jā. Bezlīgas atlidošas. Es tik diezgan vēl atlidojas, īstenībā. Jā, un bezlīgs diezgan vēl atlido. Tā ir kaut kā labīga kārtošana veids. Es tā, nā, nu, kaut ko bagaši ar gāju, tad tikai bija raka beidzis kaut kāds. Labīga kārtošana darbs visāds veids. Tu ceļu būvē. Ceļu būvē, klausies. Asfalt lies. Nē, bet, es arī redzu betonu tos. Betona celiņa lika. Betona trotoru lika. Ej, galīgi, es nezināju, ka te betona trotoru lika. Grānta atveduši, ej, kur siets kaut kāds ir. Tie, lai mašīnas varētu izbraukt kaut kur. Jo jābrauc sūdes vākt un vispārējo. Pilsētā vajag kādu ceļu, ko iebraukt iekšā. Ej, kur siets speciāls. Vajag, kas kārtās ir. Ir su grāns uzbērt. Super. Un redz, Roņa iela. Es uz Roņa ielas. Gan reiz pakritu vienkārši. Labi. Super. Tā, te ir kaut kāds tāds. Es pasēdēšu. Pasēdēšu. Tā, kas man te ir, viena dzirmais. Jā, izdzer. Tā, uztaigājies esmu. Uztaisīju māksliniekiem. Pakārts uztaisīju. Tikko bija. Lai varētu izdrukāt. Jūrta šeit izstāst ļoti šauru. Tā. Un tāda izstāst smilkts. Liepājas. Te ir principā visādi grūži iekšā. Baudīt vārto smilkts. Ar jā. Tu vēl nezinu, ka vēl tumšu milkt. Super. Jožo vai kājas vienkārši. Tā, hotēs ap te. O. Super. Es domāju, ka bērns kāds kliedz tā kāja itā bija. Super smilts. Liepājai super smilts vienkārši. Kur no tām smiltīm kāds akmi, kāds kalns, nu, sagriezis vai kod? Baltijas jūra izraka. Un šā smiltīm te kaut kādu iglu, kaut kādu zeltu, tam līdzīgi. Un kad visu zeltu iglu, te gar Latvijas krasta sabēra šo smilti. Zirdīja sabēra akmiņas, kas nebija vajadzīgi. Tur kalni sabērti. Kā Baltijas jūri karjera. Vienā pusē. Es vienkārši, jo arī es biju tajā Dahabā. Nu, kas ir Ēģiptē. Viņam vienā pusē ir tieši tā patās. Vienā pusē ir kalni. Un tāda granīta. Granīta visā tam līdzīgi. Otrā pusē smilts. Un es, piemēram, es šeit esmu, un es jūtos tā kā, nu, pirms Ēģipts puses būs tagad Zviedrija, tā būtu Ēģipts puses, un šeit ir Arāba puses. Tieši tā patās tādā pašā geografiskā ģeometrijā vai kā. Ok, skaisti, super. Kaut kādi visādi grūzīši iekšā, bet tie visādi koku klucīši vai tādi, vai kaut kādi zāri. Kaut kādi
kaut kāda. Nu, te viens cigaretu numets ir. Nu, tas nesmak. Bet te nav neviena gruškas. Nu, gruškas baigi tālu ir, jā. Kur pilkuši, mēs kāda gruškas te patās pie malas. Jā, es tā mīdzi, un te tāds suņu sūts. Tā var būt, jā. Nu, viņš, protams, būs siets, jā. Nekas jau te nenotika, bet nu, psiholoģiski. Ā, pliks psihopupu mīzi. Kādreiz Baltijas jūrā mēs te kolonizācija nebija. Vienkārši, nu, Baltijas jūrā, nu, kas 5-3 km, jā, no krasta. Vienkārši viss sūts, lai diekšā Liepāja. Līdz, man kas, kuram 85. Gadam, pēc tam izdomāju, ka tas ir slikti, jā. Sāk attiešķīgi attaisīt. Un sāk zivs samazināties, jo tur, kur attiešķīgi iekārti ir, kur sūcāk iekšā, tur rodās ļoti daudz vēzīšu, visādi baktērijas vairojās. Tur zivs ir uzreiz. Tur jau fekālijas, tur visādi tur sienītes sēst, visādi nu, tās tukas, baktērijas, bet var arī, principi, krabīši ēst to visu pasauli. Jā, super. Es pēc neskatīšu un batīju nospraks telefonu sādāk nekā sagaidīšu saulēktu. Saulēktu, saurietu saulēktu, baigi pateicu. Vispār jau skaisti. Un tas fons patīk. Tieši no tās. Cot, nu tas ir, jo viņš tāds. Un tā tik likās tāds. Tumšs jau tās. Nu tā ikās. Viņas ir gaišs, balts. Bet uz tādu fonu, tas ēns, tas padara visu tumšs. Tāds izstaigātās smilks, izstaigātās. Un tad cilvēks staigā. Lai jūt, ka cilvēki ir viss Liepāja tev izteigāja. Medziet, vējš arī, kad labu laiku nav. Parasti viss, nu, vējš nulīdzina viss. Bet nav vēja. Galvenais, ka visās smilgts, viss tās, tas ir tāds zaļa zāle tā kā augtu. Gan es līdz jūrai. Baigi jocīgi, tas ir tur ir viss zaļš, viss tāds zaļš. Nu, kaut kas nāk, kaut kas ārā. Nu, te ir ļoti daudz tās jūras sūda sapūst iekšā, un viņam zālē iko ēst. Barībvīls tā. Tāds viss tāds zaļš. Nu, kur nestaigā, redzēju, kur nestaigā, tur tāds zaļš ir. Nu, kur staigā, tur smilgts. Tur neko. Nu, cik tāls, ja sāla ir, tad sāliet, un sāla. Saurēs būs tāds nevisai, bez makuņa, zin kā. Pastāju pa... Oj, bļin, dunduris tas bija? Bļin. Dunduris bišķi pātri. Nekad, ka mušs tā bija. Dunduris iekost. Man tikai dunduris parādās. Ne, tās bija mušs kaut kā, arī mušs ir cik tādi. Mušs. Vedzīju, nu, kurš esot, kad kā krās patīk. Sekanā patīk. Tad mušs uz viņu krīt virsū. Zilā nepatīk. Mēs redzīju, nu, nukrāsojām ar vilnu. Vienu soliņu, jā, vienu pusi zilu, vienu sarkanu. Nu, ko es nepakāju. Kas sekanās bija pilsa mušām. Vienkārši tur bija pilsa mušām. Nosēc mušām. Iztījās trivīlā. A uz zilā nevienu. Vai man kāds, ka būšu nekā, ka tas ir ūdens vienkārši vai kā, un viņi nesiežās, neriskē. Tā, jā. Es ar basēju kājas. Liepājai ir
ūdens masāža ar smilktīm, ko es tikko izdarīju. Tad es sausā masāžu, redziet, tur. Un tad te uzasīs tādu bruģīti, un te būs abrazīva masāža. Varēs iet pa bruģīti, jā, plikām kājām, un būs abrazīva masāža. Super, viss komplekts būs. Nu, tagad te bišķi, grāns nav tik abrazīva, bet tikai man vajag to, man ir tāds zoli izaugusi lielu, vajadzētu nobērst. Te es vienkārši atmirkšķēju tagad pa jūru. Nu, tā, vajadzētu. Mazēj pa to bruģi pastaigāt, pabērst kāju, jā. Tad viss tad bezīs, jā. Viss tāds slimības. Nē, nevar stāstīt. Kā idejas. Tā, pustūna. Es vispār domāju, ka iesagaidu savu, nu, es domāju, ka es savu lietu nesagaidīju, bet, laikam, tas sanāks, ka, laikam, tas būs iesagaidu. Es aliņu tas tik tādu dzer, tādu. Jā. Nē, tur fonā ir atei, ģeptuvi, gruškast, pensionāri, ceļš, fēģinators. Un kaut kāds vēl fīgņi maliņi. Bet, nu, es nezinu, tos fīgņus maliņi. Vienkārši vējuši vienmēr aizpūšu ceļu, aizpūšu. Un tā es, lai neaizpūšu. Aizpūtīs jau kaut gadījumā. Paškam tāds bords jātais. Nu, kokas vienkārši jāstāda un viss. Un vienkārši jāatrok pa laikam. Neredz nekād. Pagaidu tikko tais arī. Pagaidu es. Paļies. Viņi tikšu kaut ko tais. Te kaut ko tais. Tas tā kā tikai ieraudzīja. Te tie kalns uzsakti. Pat nezināju. Te kur ir. Es kā. Te ir. Kardikons. Te ielikt tikšā. Dzils. Un te būs kaut kāda celtne būs, ja te līdz tieni, līdz malai būs, celtne būs. Zels, viss, konstrukcijas. Nā, tas konstrukcijas kaut kāds, nu tās tur. Ā, te būtu kāds aptais būs uztaisījis. Nē, grūti pateikt. Kāds bačakas, kas sūc ūdenīkaši, lai tev ir grūti pateikt, ko viņi te izdomājuši ir. No nejausmas. Bet, nu, krāsa, ko redzētu, ka krāsojuši pēc tam, redzēt, te smilti krāsa palikusi. Viņi pēc tam pūtuši šo krāsu arī. Snakts forši. Super snakts. Es principā šajā galvā man kas varēja suņi nākt. Jā, šajā galvā varēja man kas suņi nākt. Iekuju lončiņš, kad atradu. Nu, vajadzētu grābeklišu izgrābt. Es šitās, nu, kādreiz, es šito smilkšu skutuviņus taisīju.
Cik 10 apakaļ vai vairāk. Es dabūju smilti savācis, tāpēc tās kaut ko, bišķi tīrāk. Nu, vienalga, viņi bija agružiem. Un tad es caur tādu sietu vienkārši tur smalku bēru. un attīrīja ļoti labi, attīrīja visiem gružiem, visiem. Tad, bet man bija tikai tāda kuciņa, kaut kāda akmetiņa, ne, bet kaut kāda kuciņa bija visādi tāda. Visādi kuciņa, zariņa visādi tāda. Sunīts viens arī aizskrēja. Nu, saimnieks, protams, ar saimnieku. Piemēram, debesis, nu, tagad ir, piemēram, tumšāks nekā jūra. Nu, zem saules ar, nu, man iekšā. Viņš saules ar tumšāk, bet jūra pie tā horizonta, tur debesis ir tāds svītri gaišs. Viņi ir, jā, un tas zilais ir jūri gaišāk nekā debesis. Bet zemes, maniem acīm ir ļoti, ļoti tumši arī. Un es tikai fotoaparātā. Es kaut uztaisīju vilu tādu glēzni uztaisīju, jā. Man patīk, ka tā nav pareizi. Bet es vienkārši lezu, tā kā es redzu, nu, lai, nu, es saprastu, piemēram, jo gadīties, ka cilvēki pēc kādu laiku redzēs savādāk, vienkārši izmainīsies, vai kā, kaut kas notiks, vai sāli būs savādāk. Vai vienkārši redzētu, kā redz. Nekā kaut kādā būs arī fotografijas daudz, kā un es tipu šaubos par fotografijām. Vai viens unītis kaut kāds budoks, maziņš. Nevar redzēt, tums. Ritiņbraucies apstājās. Nē, tie foršoties ritiņ piebraukt. Mēs 38 minūtes filmējam. Iepašāvēju viks. Tad būs stops. Vispār varētu zandās uzvilkt, jā. Ņemam un vēlkās. Nu, kas ir nevēlkās? Galīgi nav labi. Tad mēs tā liekam. Nu likām. Var filmēt. Rokas atbrīvot. Super. Atbrīvojam. Jā. Un čišķis ir fonā tur, jā. Brīni. Kā. Nav nekāds puļķītis nav. Činčika daudz ir, te viens činčika, te vēl viens ir. Mēs ir plikām kājām te. Žēl, ka te ir činčika daudz. Jā, sunīši daudz ir. Tie bērni aizvietotāji. Jā, sunīts bērns nevajag. Es esmu, tālēļ man ir kaķis mājās. Arī bērni aizvietotājs. Bet viņš ir pats pa sevi. Tagad es negadīšu sauriet. Tagad uzvilšu šitās sandals. Viena zandala. Otra zandala. Man vienkārši
kas rībījās par cilvēku, sandalēs, staigās zeķiem. Es jau man, nē, es padomu liekas staigāju zeķiem sandalēs, jā. Es padomu liekas staigāju. Super. Viņš nolāk nāk nostēkē. Un to... Un to... Un vietā... Jā... Vai... Jā, vai es tā kārtīgi staigāju? Blin... Kārtīgi nāk nostēkē. Vien patīk, ka... Tā pa... Nu, ka staigāju pa smiltīm, viss tam... Nu, viņa... Tad ādiņa viss tīra. Viss tā tīrs paliek. Ir ļoti daudz staigā, nu, kādu nedēļu. Katru dienu, nu, katru dienu nedēļu staigā, tad viss tā tiks tīrs, viss tā tik skaistā, viss tā kājiņa, kājas paliek. Meitnēm obligāti jāstaigā. Nu, zēniem arī, protams, ka, nu, dažiem ir obligāti jāstaigā. Tā, tas ir viens. Ir. Kā te ir? Te arī viss ir. Nu, vienkārši, es nagiem visu kasu. Nu, vienkārši, viņš ir pusstundu staigā jau. Ūdeni. Stundu, iedomājieties. Nu, es jau, principā, jā. Jā, bija kaut kāda, arī kaut kāda bagāja kritika, viņa ir riebjās vīrieši, kas zandlēms staigās. Tāda skaista sieviete, man viņa patikta, bet tā, ko viņa pateica, man viņa riebjās. Vispār jāzīk, ko dišt. Tāda zandals. Vajadzētu iedot mutīties, lai satais, jo zoli jau tur dilstu. Šitā ir? Nē, šitā vēl. Tā. Super. Tā vēl divi sunīši. Tā super. Zandals ir ļoti labi. Es nezinu, kaut kādā, kad bija sūtās dienas, es jau uzreiz pirmais. Man ir sezona, man ir gads dalās divās daļās. Bez zeķu sezona un zeķu sezona. Šis bez zeķu sezona sākās, man baigi super. Kaut kādā mājā jau sākās kaut kādā. Tur es, vai kad es pirmās sūtās dienas parādījos, kad es uzvilku zandāls, es atvēru sezonu. Un tā neesmu neko. Bija kāda augstas diena, bet es nāk staigāju bez zeķē. Ir arī, kas nāk spludumā ar zandaliem un zeķēm. Tas ir vāks. Kas jūra vēl klusāk, jo... Nu tā... Es nezinu, vai šis video būs kādam interesants. Tikai kā fons, kā noskaņa. Nekas vairāk. Man tagad, nu, tagad daudz ritiņiem brauc. Es pirmdien biju tādu veikalu Svaravīksni.
Nu, nu, jā, jā, es biju, es biju vienā veiklā nosties, nu, uz Rīgas ielas nosties ritē. Nosties, oh, normāli cena, kaut kāds 280 eiro vai 200, nu, kaut kāds 60, kaut kāds tam, bet viņš bija tāds pilometri brūno krāsā, retro tipa tāda, tā kā, man dubulbaķiem, bet tāds vecmodīgs, bet man pilnīgi, man patīk, jo viņam bija, viņš bija ļoti smuki, tā kā tā stūnīca forša viss nukrāsots. Man patīk tas tūnīts vienkārši, viņš tāds, viņam bija ļoti tāds smags detaļs, kas man patīk vienkārši. Un es kaut ko teiktu, domāju, labi, es nospēju, bet es nakdienā es kaut ko nevarēju, jo es aizstrādājos. Viņš veikals līdz sešiem, es līdz sešiem strādājām, pēc tam aizgāju, viņš jau bija pārdots. Vītiņi, kas tur visi, kas tur pārējā, kas tur tev veiklā bija, man nebija ne pie sirds, nebija ne tas, nu kaut kas nebija pie sirds vienkārši, nu zin kā, tā, nav pie sirds. Bet nostarpēj tikai pa 300 eiro, nu kaut kā 200, nu viņimsim 260 eiro. Domāju, nu Liepājot, es domāju, nu es nebija bijis, tu Liepājot uz tāds ganībīlā, jā, vai kā, kas nāk, kas tā. Sapa ielas, nā. Veikals varavīgs. Es pirmdien izdomāju, ka jāiziet veikla varavīgs. Nu, rīt gājas darbu. Uz darbu ejot, ikāp tajā veiklā. Protams, tur cilvēks stāvēja. Nu, trīs cilvēks stāvēja. Nē, nu viens uzreiz iegāja. Nē. Es biju trešais. Viens iegāja, otrs stāvēja, un tas arī iegāja. Nu, viņš paņēma arī kaut kādu bija to kaut ko labu, kaut ko vajadzīja viņam salabot, bet viņš arī igai veiklā, nu man bija jāpagaida, es kāds 10 minūtes gaidīju, 15 minūtes, tas igai, bet es pastījos riteni, jā, un tur bija, es gribu riteni šito, kas ir fiksīts, kas, nu, kas ir viena ātradinieks, kas ir tāds, kas tāds viegls, es gribu, jau, un es redzu, ka kādam kāds citāds, jau, man skaudība, es tieši tādu arī gribu. Bet nā, Liepājā nav iespējams, nezinu, kuru jāpērk, jā, iekšā. Un tur bija, jā, tur bija 29 colu moto, 29 colu riteņi, tieši uz manas svaru, man ir 130 kg. Un, bet ceņīgs bija 800 eiro, un tad bija divi modeļi pa 800 eiro, un tad viens modelis bija pa 29 colīgi pa 550 eiro. Zad, nu, bet te parasti, nu, riteņš tā, nu, kā tā, nu, kā tas parasts ritenis, nu, viņš ir moderns un tādu visu, tā kā vajag. Nē, nu, pasticam, viņš ir krūts, jā, bet, ziniet, kā saucās, tu gribi braukt ar Trabonu, un tu piedāvā Mercedes. Nu, kaut ko tam līdzīgi. Nu, tu gribi bišķi tā pa vienkāršo pabraukāt. Nu, pakaifot. A te piedāvā darba mašīna. Nu, ķipa. Traktoru. Nē, nu, viņš ir labs un viss pārē, bet, nu, viņš traktors. Un tāda fiša. Nē, forši tā. Tā jūrtas horizonts tāds, miglains tāds pārēj. Tā. Vispār nevienu mākoņu viņš gan iznāk. Nu, ir tāda tālumā tāda miglu mākoņa, jā. Nu, tāds svītiņas tāds tikai, nu, bet ļoti mā. Zinās, saulerī tur iet uz lēju, jā. Un tā es kaut kādu mēnešu, jo divas vai trīs mēnešus es esmu bez ritiņa, vai divas. Nu, ne, man ritiņam tas grīžas uz riņu, tas aizmirgais zobrats, jā, un iemaina tas septiņa ātrumi man tur ir. Varbūt jānomaina. Ne, man ir otrs ritiņa, kur es uzliku jaunu Rīgā, jā, bet man gal tur ir spīķi, nu, tur, kā viņš tur ir, tas ritiņas pats ir beigts, jā, tad, nu, viņi jānoņem jāpārākst tur. Man ir divi ritiņi, kur ap divi kaut kādi paskādē. Nē, nu, riepas ir visiem, nu, diezgan svaigas.
Tā. Bet es uzkāpu uz riteņu, es vienmēr steidzos. Es negribu, pirms kājām eju, es nekur nesteidzos. Es iedomājos, es jau sēžu jau 50 minūtes te. Es pastaigāju un varu pastaigāt. Jo, pirms iesbūt riteņu, es nesēdētu. Ticiet man, es arī iesbūt riteņu, es nesēdētu. Vienkārši man ir slinkums iet, un tāpēc cik vēl nevajag čurīt tādu sunītību. Fida. Latvijā tikai Kurzemē normālu vārdu. Tā. Tā kā iekšā, jā. Un satika arī radinieku te pie brīvas ielas. Viņam bija krūts ritenis. Man reiz viņš patika. Tad es ieraudzīju viņu riteni, pēc tam ieraudzīju viņu. Viņš bija atvedis divus savus dēlus, balbieri tur frizieris jau tur apgriezt viņus. Konfrontācija notiks toļi. Sasveicināsies? Sveic sev sasēšos. Jā, viss, jā. Jā, ir... Super. Jā, palika iekšā pie to. Tas itins bija smuks tur, jā. Itins tur bija smuks. Viņš patika. Nu, tāda... Nu, tas tam viņš tāds, nu, man, viņš bija smuk, bet man vienalgiši bija pa mazu. Bet tā kā tas radinieks ir, nu, radinieks ir bišķi mazāk auguma, smākāks bišķi. Viņš bija pa mazu. Viņš bija vienalgiši pusotru štuku maksā. Viņš bija smuks, bija, jā. Jā. Puikām bija smuk riteņi arī. Nu jā, un tā, es to... Es īvaru riteni, beigās viņš... Es tikai īvaru tikai... Nu, viņš man uzrudāja, es ieraudzīju viņu riteni, nekā viņu vienkārši. Tas arī jocīgi, jā. Un kā, nu, es vienkārši jūtu, ka man ritenis vajadzīgs, bet... Es esmu, pirms skatos kaut kādu, nu, vakaru, kur gāja, un tur bija tāds fiksīts, bija tāds... Ļoti smuks fiksīts. Es nezinu, cik viņš tur maksā. Nu, es, ja tādu dzirdzētu veiklā, pa 50 eiro, es mīrīgi sitienu nosipu nopirkt. Viņš ir tāds. Viņš tiešām 50 eiro. Ziniet, nu, kad zitien, kad viņš tev, nu, kad viņš, nu, kā viņš patīk tev, tu viņu piks, ja. Viņi ir tādi itiņi, kas, nu, viņi ir, nu, jā, viņi maksā 50 eiro, maksā, bet viņš ir parasts ritenis. Nu, ziniet, nu, piemēram, es te, pirmais, kaut kur ritenis, ko es jau nopiku, tad bija senā atpakaļ, es nopiku vienu ātrumnieku, man kās, 24 coli, vai 26 coli riteņiem, nebija 28, nē, vai bija 24, nebija 26, vai kaut kā, bišķi mazāk riteņi, jā. Bet viņš bija vienu ātrumnieku, kāja bremzē. Es meklēju speciālā kāja bremzēm riteni. Man tur pa maniem tu smējās, tam līdzīgi, man bija ļoti viņš ērts. Man ļoti ērts braukt un tam līdzīgi. Es izpār... Un man viņa nospēra. Man viņa nozaka. Tāpēc man viņa nozaka riteni. Man viņa nozaka ziemā, viņš bija... Man koridorā stāvēja pieķēdēts ķēdu, un ķēdi bija... pārkniept, viņš bija nospēr, ziemā, nu, visu vasarā viņi nezaga, bet, laikam, kāds ziemā, laikam, nebija kādā mēstu, viņš metālūžas vārds, viņam vajadzēja to riteni metālūžas nodot, nu, vajadzēja, ko darīt, viņš maizīt, nu, piek par to naudu, tur kā 20 kg, tas 20 reizes, nu, cik tur ir, tas nav krāsas metāls, tas ir tur, tas ir 7 centi pa kilogramu, nu, eiro 40, nu,
2 eiro, pa to litru varēja dabūt 2 eiro. Ne, alumīns maksā bišķi vairāk, tur alumīni tie visi tie, nu tā, nu jā, varbūt bišķi, nē, nu, principā 2 eiro dabūt, jā. Nospēr, nu, riteni, kurš maksā, nu, nospēr, jā. Momit man to zvana, kaut kā nu rīt, kaut kā nu apakam ritins, pa kaut kā liekas, saka, labi, bija nekas, nu, nospēr pupmīs, es pat nekādu nesniegumu nerakstīju, neko. Nu, kaut kādu ar dokumentu ritins tā, pasa, tā ritiņa kaut kā mētājās. Tas jau ļoti labu laiku atpakaļ. Tagad man stāv kaut kāds vērts ritins, ko es nezinu, cik arī ļoti ilgi iekšā. Un laukos vēl spēl stāv ritins, ko es nopircu esmu, ka man bija 13 gadi. Tas ir, var teikt, 35 gadus atpakaļ. Aist, vai kā viņi tur saucās. Es viņu nopirku arī, man kas Nīcā, Nīcas veiklā nopirku. Es vēl piemetu māsai, nu, viņa arī pelnība, es viņu piemetu, viņu, nu, tas viņa saliekumo, bet viņš bija dargāks paisti, jā, saliekumais, un es piemetu, nu, lai viņu nopērk arī saliekumo. Bet viņu bija grūtāk braukt, saliekumo, viņam bija mazāk sitinīši, jā. Jo tu, bet es to aiztu, man kāds aiztu vēl laukos stāv, ejuši. Vienkārši vāks. Tam ritim, man kāds tu ķēdi nav mainīt. Es ķēdi itnī mainu, kad nu, kaut ko ķēdi dils tā kā sūdi, jā, es nezinu, bet, nu, tas tā es, jā, savu tuvojās. Ziet, viņš tāds, un tāds, ziet, tāds zaļš, nu, liekam, fotoprotez zaļš, bet arī realitāte arī viņš ir zaļš, viņš ir, mēram, tāds arī ir, nu, tik zaļš varbūt, nē, nu, viņš varētu, nu, principā, o, šitā, o, šitā, šitā viņš pareizi būtu tos, o. Šitāds zaļums toms. Nu, tik tumši nav, bet nu kaut kā tā. Es višu sauli šitik liela izstāst. Bet pārēj toņi izstāst šādi. Pārēj apkārt tālāk. Jā. Vat tā. Es nevaru pat aliņas dzert. Kaut kāds. Es domāju, es cik ilgi dzeru aliņu. Nē, es kājām eju, es varu dzert tā. Es itiem braukt, tad būtu bezkaunība tā būtu. Kas ir itiem brauc, dzert tā līdzi nevar, jā. Kājām eju, tad var iedzert. Kāds albums ir, ka kājām kājējiem. Nemācēj, nemāk paspaktīgi braukt. Nemāk. Tāds smilgs, nu, kas var braukt iekšā, es palieku ātrums visu piekšā, viņš nu, laicīgi pārliek visu, kad nu, tam, cilvēks tur stumjās. Man saurēt nāk daudz cilvēks, pareik. Ja tāds saurēt nāk daudz cilvēks. Jā. Tas ir stunda, jā. Nu, stunda, es domāju, ka neviens video nestīsies. Un vienkārši visās muļķības stāstīt. Uz vilešanā pašvaldības neaizgāju. Man ir
apātija pret vispār valsts. Es uzskatu, es esmu, nu, uz valsts iet, man ir kaut kas līdzīgs, tā kā iet uz rildisko sektu, balsu pa kādu rildisko sektātu, kaut kā tam līdzīgi. Protams, viņiem vāra tam līdzīgi, bet, nu, es domāju, nu, tur izmanīt viņus nevar. Valsts izmanīt nevar. Man ir tagad uz šito, es filmēju ar makro režīmā. Tas ir, nu, noteikti sūdīja kamera. Bet, nu, makro režīmā. Cien, pēd, jau redzēt, viss pēd nospīdums, ej, galīgi. Nē, es izdzēju šaliņu un iešu spray. Bišķi vēl palici, mazliet. Viens mākls. Jā, pastājīgi ar jūru. Stunda. Nu, pastaigam sēdēšana, tā, tur ir kaut kāda laiva, tur tā man redz laiva, redz, vai tā ir zvienīga laiva. Tur es tā, nu, tieši virs tā tur. Es nesmu zūmu, iedomāsim vēl, kas būs. Ā, nezūmoju es varu. Es mēģinu pa vīdu asumu, bet nerādās. Nav, nevar redzēt. Tur ir tālumā laiviņa, tieši gandrīz pie paša horizonta. Nē, nu pie paša horizonta var teikt laiviņa. Nē, šis tāds ļoti skaistas tā jūra, tāda gaiša. Attiecībā pēc debesī. Tad paiks, un tad... O, tika bataļons un iet. Jauniešiem. Un kaut kāda... Kuiņa. Skudra uz rokas bija. Uzlidoja. Niekodni. Tā zūma tagad tā. Paiņš viss. Gada saulis tās. Es, piemēram, tādu arī uzlaznoju to glāzdu. Tā man šādā stoņos. Bet es bez fotoprātu glāzdu, es sēdēju te jūs. Kaut kur te patās ar sēdēju, īstenībā. Patās ar sēdēju, arī uzlaznoju. Mēs ne savai, bet viņš tāda, kad savu, bišķi čaukstāk, jā, tā viņa tāda ir. Tā jūra, redziet, viņi ir gaišāk, redziet, viņi ir gaišāk, nekā. Nesaprast, nu, te ir tās